Nu, šis ir mūsu tāds slavs stūrītis, gan sējais. Tas ir 11. Gada laureāta, ka mēs esam 15. Gadā, mēs palikām tā kā otrajā vietiņā, mums ir mazais sējais. Zelta rapšu laukas 2010. Gadā. Te mēs esam pie prezidenta Bērziņa ar visu ģimeni Ziemassvētkos uz eglīti. Jaunkalnu saimniece Viktorija Zonenberga stāsta par zemnieku saimniecībai piešķirtajiem apbalvojumiem, bet aiz tā visi ir darbs, kurā stundas neskaita un liela apņēmība. Galvenokārt nodarbojas ar graudkopību, apsaimniekojot teju 900 hektāru zemes, kas ir gan aizpuds, gan kuldīgs novados, bet te attīst arī citas nozeres – ir turismas, šķeldošana, autoservis, lopkopība. Saimnieks Gatis saka, lauksaimniecība ir bijis pazīstama jau no bērna kājas, jo tētis bijis agronoms, tāpēc Gatim nav bijis daudz jāprāto, ko dzīvē tālāk darīt. Protams, turpināt vecāku iesākto. Sākums bijis Kazdangā, bet kad 1998. Gadā bijis jāizšķirs vai laidu pagastā tukši palikušās dzimtas mājas vecmeždrējas pārdot vai pārvākties tur dzīvot, Zonenberga izlēmuši pārvākties. Un arī datums bijis zīmīgs – Latvijas dzimšanas diena, 18. Novembris. Un nu sētā līdzās viens otram sadzīvo gadsimti. Dzīvojumā māja, kas celta 1928. Gadā, klētiņi, kurā iz muguras jau vairāk nekā 100 gadu un jaunbūves. Pārmaiņas ir redzams ik uz soļa, atzīst saimnieki. Ja sākumā centušies saimniekot izaugsmē ieguldot tikai savus līdzekļus, jo bijis bail no parādiem, tad lauku konsultantu iedrošināti sākuši piesaistīt arī Eiropas Savienības finansējumu. Patiesībā vispirms tiek iegādāta tehnika, modernizēta, lai būtu ar ko reāli strādāt zemīti un attīstīties, un tad no 2011. Gadā No 11. Gada esam ieguldījuši ēkās. Šogad pats lielākais projekts, ko esam realizējuši, ir jaunais graudu pirmapstrādes komplekss. Kopējās ieguldītās investīcijas, lai graudu pirmapstrādes komplekss varētu darboties, ir 1,3 miljonu eiro. Lai nokļūtu kompleksā, dodamies uz Kazdangas pagastu. Pa lielam šo kompleksu apsaimnieko divi cilvēki, kuri te strādā. Visi transportieri, visi mezgli, visi posmi, visi redzams uz ekrānu. Šeit ir tā kopējā schēma, lai var redzēt, kur ko kā ir, kurš saslēdzis. Un šī daļa, šis ekrāns rāda tieši kaltēšanas procesu. Tu gribi izmantot to, ka tu viens pats tiesi, ja? Tā nevar. Labs. Pagaidi, pīrāgam arī jāiet un ašķirts. Viktorija atzīst, ka viņas sirdsliet ir zirgi. Tie ir divi – pīrādziņš un karģītis. Esot gan diezgan izlutināti, bet arī zirgi neskopojoties ar savu labestības izrādīšanu. Gandarījuma ikdienā dod arī labi padarīts darbs. Rudenī, tad, kad klētis un tie apcirkņi pilni ar tiem graudiem, kad tu redzi to rāžu iegūto, tu redzi patiesībā savu darbu augļus. Man liekas, tas ir tas lielākais gandarījums, un ja vēl viss izdodās tā, kā ir plānots, tas pavisam ir skaisti. Visam pamatā ir darbs, neviens klāt neko nenesīs, un jārūpējas par strādniekiem, lai viņiem būtu labi. Viktorija un Gatis atzīst, lielākā vērtība ir cilvēki un labi draugi. To, ka gadu laikā, rīkojot gan lauku dienas, gan rakstot projektus, ir iegūt ne tikai labi sadarbības partneri, bet arī draugi, liecināja šogad notikusī nelājumi Jaunkalnos. Vienā naktī Kazdangā nodega vecā kalte ar visu sēklu rudens un pavasara sējai, bet cilvēki pat no Latgales zvanījuši un piedāvājuši sēklu, sadarbības partneri noorganizējuši talku, lai palīdzētu novākt krāsmatas. Tik tiešām spītējot lietumu, bija pār pa 100 cilvēkiem sabrauc, atbalstīja mūs un apvācām šos gruvešus. Mēs negaidījām, ka atbrauks tik kuplā pulkā, jo brauc vadītāji, firmu pārstāvi ar saviem darbiniekiem, ar ģimenēm. Kaut ko tādu mēs vēl nebijām pieredzējuši. Tātad mēs saprotam, ka mēs esam stipri, mums ir daudz draugu, līdz ar to degunu nenokārsim. Iesim tikai uz priekšu. Un stipra Zonenbergu ģimene ir arī tāpēc, ka stāv uz stingriem pamatiem. Ar mīļumu viņi atceras Olmīti, kur šoreden devusies citā saulē, bet piedzīvojuši sava darba turpinājumu piecās paaudzēs un nekad neliegusi savu padomu saimniecības darbos. Viktorijai un Gatim ir 4 bērni. Viņi saka, mūsu sapnis ir nesadalīta saimniecība, tāpēc arī attīstām vairākas nozeres, lai katram bērnam ir kas savām interesēm.
Ieva Benefelde, Lanspēršavicis, Grundas televīzija.